Es skrēju pa galvu un kaklu, pa stikla kalniem, ar aklu ķeksmi visai pasaulei kaut ko pierādīt. Mērīju panākumus svešos un augstos skatienos, bet aizmirsu sevi šajā skrējienā pazaudēt un rīt. Un tad tas brīdis, es attapos tukšuma priekšā, sirds kā izdegusi zāle, kurā nekas vairs neaug. Manā sejā bija smaids, bet tas prieku vairs nedeva. Tā bija tikai maska, kas svešiniekiem draudzīgi māja. Tas ir mans vientulības liktenis, pēc izrādes klusums, kad saproti jēgas nav bijis, tas bija tikai mirklis. Elpa vairs nedod skābekli, gaiss kļuvis smags, jo šajā teātrī es biju gan aktieris, gan vergs. Viss, kas man vajadzīgs, nevis pūlis, kas kliedz, bet viena klusa sirds, kas man blakus sevi sniedz. Nav jēga šai izrādei, jo spēlēju uz skatuves svešas. Tā bija mirkļa vērta, bet atņēma man gadus. Es zinu pēc atzinības, pēc aplausu vētras, bet paliku viens skaitot savas dvēseles rētas. Tagad es zinu, man nevajag tūkstošiem acu, kas skatās uz tēlu, ko radīja